gribētos pamēģināt, kā ir mīlestības atrašanu aplikācijā Tinder. Taču, lai jūs to man piešķirtu kādu odziņu, došos uz tikšanos nedaudz citādāk. Randiņi jau sarunāti, atliek tikai sapucēties. Čau, Kārli. Tā ir Jānis. Vai piedod? Kā tu tā? Zini, kā ātrumā. Ilgi tinderiesi? Nezinu, nav baigi ilgi laikam. Tā kā bildēs citādāk nekā tagad. Bet bildi tur jau man bija pārsvarā selfie. Pēc izskata tu vienkārši spied, vai tur viņiem sarakstēs, un tad tu izlēm, ka tu iesi ar viņu ārā. Pirmais pēc izskata. Tu zobiņā ieķērēs. Dimentiņš. Tu pateik, ka meitenā vairākas dienas vēl vienu un to pašu apģērbu? No, ja iztās smakstas apģērbs, tad jau nav nevainas. Tāpēc jau man patīk tas Tinders, tur var izsisties no rutīnas. Un kā tev tas porziņģis? Tistaps, jā? Jā, labi spēlēties, liekas, labi ietur. Viņš tagad viņš beigi labi to futbolu spēlē. Jā. Basketbola, viņš jau basketbola. Ui, jā. Nedaudz sajūtu. Bomba arī tur ir. Es uztaisu mačiņu, tagad man brīvāks laiks var pat satikties, kaut kas jauns. Tā kā šis ir sociālais eksperiments, jā, tur ir kamera. Mūsu filmē. Nav jau tā, ka es šiem puišiem nepatiku, taču es vēlētos dzirdēt kādu patiesu un nesautīgu stāstu par to, ka iepazīšanās aplikācijās ir iespējams. Tāpēc dosimies satikt pāri, kas atrada viens otru, iepazīstoties Tinderī. Jā. No, some friends ask me to, let's try it. That's only for us, you know, new people, we are from, I'm from Spain, so we don't know. You didn't know anybody from here, so... Es laikam pieredzējos ar domu, ka principā vienu brīdi man tiešām likās, ka es atradīšu savu lielo mīlestību kaut kādā, es nezinu, ziņā. Bet, tad es tam vairs neticēju, jo es biju satikusies tā kā ar varbūt vēl diviem cilvēkiem, kas man likās, kā iespēja tīri iepazīties. Actually, was a superstar, super like. Yeah. Yeah, I was, yeah. You were, like, I think, I don't know, both, but for me, was a super like. Yeah, yeah, just so her beautiful. It was some desires to meet her in the real life, but I had a great surprise. They're better in person than in the pictures. Es pieeju, ka divu nedēļu laikā mēs tā kā sapratām, ka ir kaut kāda simpātijas un tā vienkārši notika. Es teiktu, ka... Es neteiktu, ka šis ir vienīgais. Piemēram, mūsu attiecību stāsts nav vienīgais, ko esmu dzirdējis, ka Tinders tajā strādā. Es domāju, ka... Kāpēc gan nepamēģināt, un tas ir tik ļoti vienkārši. Tev ir jānolādē tā aplikācija, tev ir vienkārši jāapskatās kaut kāds bildītis, nezinu, uzspied, patīk, netīk. Ja tev nesanāk kaut kas, vai tev vienkārši, kā lai pasaka, šķiet, ka tas nedar tev, tad tu būs vismaz mēģinājis. Ir cilvēki, kas meklē mīlestību iepazīšanās aplikācijās, bet ir arī tādi, kas pieturās pie tradicionālajām metodēm. Esi vērīgs, varbūt tavs mīlestāsts vēl tikai top.